Nabadzīgais mācītājs. Sensenos laikos vienā pilsētā dzīvoja mācītājs. Viņš bija laipns un labestīgs. Savu iztiku viņš pelnīja, veicot rituālus un aizlūdzot par laimiņu veselību un labklājību. Viņš dzīvoja draudzīgi un saticīgi, kopā ar sievu un bērniem. Kādu dienu mācītājs devās uz kaimiņu pilsētu, lai noturētu tur dievkalpojumu. Kad dievkalpojums bija beidzies, pilsētiņas iedzīvotāji naudas vietā iedeva viņam kazu un banānu ķekaru. Mācītājs ar pateicību pieņēma šīs veltes. Viņš uzlika kazu sev uz pleciem, rokās paņēma banānu ķekaru un devās māju. Iedams mājās, mācītājs domāja, šie cilvēki ir tik sirsnīgi, un viņi man iedeva gan kazu, gan banānu ķekaru. Ar to pietiks iztikai nedēļām ilgi. Es varu laimīgi dzīvot kopā ar sievu un bērniem. Kad mācītājs jau bija izgājis no pilsētiņas, viņu pamanīja trīs zagļi un nolēma nozagt viņam kazu. Pirmais zaglis teica, mums tā kaza ir jādabū sev. Šodienai mums jau ēdumā pietiek, tāpēc, ja noēdīsim vēl to banānu ķekaru, būs pavisam labi, teica otrais zaglis. Lai kas tas arī būtu, jālemj ātri, teica trešais zaglis. Tā trīs zagļi sekoja mācītājiem, bet viņš tos nemaz nebija pamanījis. Zagļiem bija plāns apmuļķot mācītāju. Sēkojot upi, mācītājs pamanīja banāna mizu. Kad viņš gāja, zagļi plēsa banānus no viņa ķekara pa vienam, bet mizas meta atpakaļ virsū mācītājām. Ieraugot mizas uz ceļa, mācītājs apmulsa un nevarēja saprast, no kurienes tās bija radušās. Viņš pat nepamanīja, ka visi banāni no viņa ķekara bija pazuduši. Kas tas par brīnumu? Kas visus šos banānus apēda un izmētāju mizas pa ceļu? Tā viņš palika domīgs un nocēla kazu no pleciem, noliekot to zemē. Tāpat viņš nolika savu nu jau tukšo banānu ķekaru un tikai tad apjauta, ka visi banāni no tā bija jau pazuduši. Viņš bija pagalam apmūsis. Tad pie viņa piegāja pirmais zaglis un teica, mācītāji, kas tas ir? Vai tu apēdi visus banānus? Vai tu negrasījies nešos šos 12 banānus savai ģimenei? Tas man šķiet pagalam netaisnīgi. Pasakot to, zaglis aizgāja. Apmūsis mācītājs pie sevis domāja, es tak nevarēju apēst visus šos banānus. Kur tad pazuda banāni no mana ķekara? Kas tā par burvestību? Tā apmūsušais mācītājs uzcēla kazu plecos un gāja tālāk pa ceļu. Pēc kāda laika pie viņa pienāca otrais zaglis. Klau, mācītāji, nevaru pat noticēt tam, ko tu dari, teica otrais zaglis. Trešais arī piebilda. Tu uz pleciem nesbeigtu kazu? Mācītājs dusmīgi atbildēja, tā nav beigta, tā ir dzīva. Lūdzu, nedusmojies, bet izskatās pavisam beigta, bet arī pats kā zini, teica abi zagļi un aizgāja smiedamies. Mācītājs domāja, kas šeit notiek? Viņi mani muļķo vai kā? Pa to laiku trešais zaglis teica,
Kas būs, ja ļaudis redzēs, ka tu nes beigtu kazu uz saviem pleciem? Viņi varētu padomāt, ka tu neesi šķīsts mācītājs. Viņi tev vairs neticēs, neaicinās uz dievkalpojumiem, un kas būs ar tavu godu? Saglis aizgāja. Tā trīs cilvēki bija pie viņa piegājuši un kaut ko teikuši. Tas šķiet ir nelabā darbs. Mācītājs tā nobijās, ka atstāja kazu un skriešu saizskrēja uz mājām. Zagļis smējās par lētecīgo mācītāju, paņēma viņa kazu un aizgāja.